Re, viss ēters ir te! Pat labi esam gripas saslimstības pacēluma sākumā, tā informēja slimību profilakses un kontrolas centrā. Gripas intensitāte pieaug jau trešo nedēļu pēc kārtas, kas esot neierasti agri. Un prognozes liecina, ka saslimstības izplatība sasniegs vēl lielākus apmērus. No visiem cilvēkiem, kas šīs gripas sezonas laikā tikuši hospitalizēti, 64% slimnīcā nogādāti pagājušajā nedēļā. Un stāsta Vitāna Strate. Pagājušajā nedēļā slimnīcās ievietoti 93 gripas pacienti. Vēl vairāk cilvēku ar šo vīrusu cīnās mājās ar zālēm ģimenes ārstu uzraudzībā. Slimību profilakses un kontroles centrā stāsta, šo sezonu saslimstības pieaugums novērots neierasti agri, ņemot vērā, ka visbiežāk gripas izplatība aug tieši janvārī. Lielākoties tas bija janvārs, attiecīgi, kad skolēni atgriežās no skolnieku brīvlaikiem, no atvaļinājumiem atgriežās cilvēki attiecīgi, tad pēc Ziemassvētku brīvdienām, kad ir vairāk bijuši tie kontakti, tad tas ir janvāra vidus, janvāra beigas, kad tiek izsludināta gripas epidēmija. Epidēmijā mēs jau esam jau pāris nedēļas. Un pieaug to cilvēku skaits, kas ar gripu slimo smagi. No kopumā šosezon hospitalizētajiem 145 cilvēkiem 64% slimnīcās nogādāti pagājušajā nedēļā. Ir pagājušajā nedēļā saņemti ziņojumi par 93 gadījumiem, lielākoties tā ir Rīga, un pagājušajā nedēļā ir arī saņemti 10 ziņojumi par stacionētiem ar gripas izraisītu pneimoniju. Epidemiologi prognozē, ka šie skaitļi vēl augs. Šo sezonu novērots, ka aptiekās nevienmēr ir nopērkamas vajadzīgās zāles, īpaši antibiotikas. Pašu gripu kā slimību gan ar antibiotikām neārstē, uzsver Zāļu valsts aģentūrā. Gripai vajadzīgās pretvīrusa zāles un zāles temperatūras un sāpju mazināšanai esot nodrošinātas. Tas, ko mēs šobrīd redzam, ka zāles ir pieejamas pietiekamā daudzumā, ir gan ierastie risinājumi, tie ceļi, kurus mēs izmantojam, lai varētu nodrošināt pieejamību, gan arī, protams, nestandarta gadījumos meklējam cits veids kā un pielāgojamies, lai varētu nodrošināt, jo galvenais jau, lai pacientiem zāles nodrošināts. Un aptiekas vienmēr zāles varot arī pasūtīt. Tikmēr slimību profilakses un kontroles centrs šo sezonu ziņo par pirmajiem mirušajiem, kas slimojuši ar gripu. Visi 5 mirušie pret gripu nebija vakcinēti. Vitāns Stratēnis Kupčs, Latvijas televīzija.